kārtas 70. Labais 5 iekšā. Jā. 30 kreisais 4. 30 labais 4. Labais 4. 70. Roters no labās turē. No labās turē. Kreisais 4 uz ārus, 70, roters no labās. Uz labais 3 vēlu turēt. No labās un labais 3 vēlu turēt. Vēl 50 pa labo, kreisajā 4, roters no labās. 50 labais 4 vēlu negries. 20 kreisais 4, 3 turēt. 20 labais 3 plus negriezt. Mašīna viss labi? Nezinu. Brauc. 150 pirms vārtiem, kreisais 2 negriezt. Kreisais 2 negriezt. 30 tramplīns lejā 10. Labais 3 negriezt, betons. Uz kreisais 3 plus šaurs. Uz labais 3 plus iekša, 10. Kreisais 2 šaurs turēt. 100 uzmanīgi, roters no labās kabatā. 30 labais 3 iekša negriezt. 100 bremzē. Labais 2 gar konusu. Labais 2 gar konusu. 50 uzvadī kreisais 3 šaurs ārā uz roters no labās. Roters no labās. Brauc, brauc. 100 kreisais 4 šaurs negriezt. 100 roters no labās, uz labais 2 šaurs. Labās uz labais 2 šaurs. Finish. 30 kreisais 3 garš. Šitā izjauta, šito dopu neesmu redzējis, blin. Es nezinu, liekas, ka iet bišķiņš ķīvis, varbūt kaut ko uzsītu. Es jūtu, ka nevā, nu, sliec ārā kameru. Jā.